Man piesprieda 7 gadus, jā, par labu uzvedību pēc 5 tiku ārā. Es biju pārliecināta, es braucu uz cietumu un es eju kārties. Es sapratu, ka viss būs tava dzīve. Čau! Viss bija baigi forši līdz kaut kādiem 7 gadiem. Nu, standarta ģimene. Mama tēta caumīte un saldumi. Viss ir kārtībā. Bērni dārziņā. Tad manai mammai parādījās jauns vīrietis. Un man bija 7 gadi un bija jautājums, kur es mācīšos. Jā. Nu, es tā galā beigās sapratu, ka izdevīgāk būtu mani aizsūtīt tālu prom no mājām. Jo mammai bija Tauriņu periods, viņai nebija laika priekš manīm. Jā. Un tā es nonācu kopmītnēs, kojās. Jā, un tā es arī mācījos. Kopmītnēs, dzīvoju kopmītnēs mājās, es varbūt biju reizi mēnesī. Tas ir labākajā gadījumā, ja ir kaut kādi lielās brīvdienas, lielie svētki, kur obligāti bērnus ir jāizņem tā kā, nu, no skolas uz to periodu. Nu, un tā es mācījos vairākus gadus pēc kārtas. Mammu es varbūt redzēju. Es negribu tagad samalot, nu, ļoti reti. Nu, tā, ka gadā, ot, cik tas skolas mācība periods 9 mēneši ir, varbūt reizes 2, jā. Un tā es mācījos, jā, atceroties, ko es darīju, kādas blēņas es taisīju, manuprāt, nu, nejūtos es labi noteikti, jo... Man pat nebija baigi pastāstīts, kāpēc man vienkārši uz turieni ir jābrauc. Man nebija izvēles, man neuzdeva jautājumu, vai es vēlos. Un es biju aizsūtīta tik ļoti tālu no mājām, ka nu, man bija tāds, nu labi. Nu, tad es nomācījos tādā tempā līdz 6. klasē. Un 6. klasē viss izmainījās. Bija diskotēka, kā jau lauku skolās diskotēka. Viss forši un tā. Un es tad nesmēkēju, es biju bērns 12 gadi. Un tā mani klases biedri un vēl vecāki skolas biedri piedāvāja likieri. Es atceros, tas, manuprāt, bija likieris bumbieru. Un man saka, nu davai, Madara, iedzer, nu kas tad tas vispār sīkums? Nu, tad es pirmoreiz iedzēru. Un tad bija cigaretes arī man uzcienāja. Es atceros, Ļeņingrads vēl bija. Un kas tad, nu, protams, mēs sīkie, nu, ko tā ar cigareti un alkoholu, tie baigi krutie skolā disene un tā. Tajā brīdī tā es domāju. Un es iedzēru un dzēru, mēs dzērām tajā vakarā un es sapratu, ka man paliek labi iedzerot. Un vairs nekādu sāpju, nekādu emociju, viss tik forši, viss tik pacilāti. Un no tās dienas sākās mans ceļš tā kā uz alkoholismu. Un neskatoties to, ka man bija 12 gadi tikai. Es sapratu, ka iedzerot man paliek labi, man paliek forši. Es nedomāju par mājām, es nedomāju par mammu, problēmu nav, viss ir super. Un tā diskotēka notika ziemā, jā, ziema tā bija, un tā bija 6. klase, un vasaras sākumā, beidzot skolu, man palūdza aiziet no skolas. Tik strauji tas attīstījās. Es ierados alkohola reibumā uz kvalifikācijas eksāmenu 6. klasītē. Jā. Un tad, protams, izsauca manu mammu uz skolu. Viņa bija šokā, viņa nesaprata, kā tā. Un
ka es esmu izlaidusies, esmu alkoholiķe, viņa man ir uz... Nu, tur bija šausmas, tur bija tāda drāma. Un, protams, ka es biju vainīga, es pie visu esmu vainīga un tā. Viņa nejuta savu vainu vispār, visur vainīga esmu es. Man bija izvēle dzert vai nedzert, man nazi pie rīklas neviens nelika. Un tā tas notika. Un, protams, gan skolas pedagogi, gan visu centās ar viņu parunāt, jo nu nevar tā būt, ka bērns vienkārši sāk lietot alkoholu. Un arī bija tika viņu uzdot jautājumi, kāpēc es esmu tik reti mājās reizi 4 mēnešos, un tā viņai neesot laika, uz ko tika atbildēts, un tā tālāk. Nu tā, es aizgāju no tās skolas. Tad man aizsūtīja uz vēl vienu skolu. Jā, tad man es pamainīju kādas 4-5 skolas. Bet tas ne jau tāpēc, ka tur es slikti uzvedos un tā, un vienkārši, nu, es beidzot sāku runāt. Man nepatika tās skolas, jo es tiku likt tajās skolās tikai, kas viņai ir izdevīgi, tā kā, lai atkratītos no manīm un tā. Un, jā, un tā es pat nezinu, ko vēl. Tā es plusa, tā es dzēru visu laiku. Alkohols bija ļoti liela mana problēma. Un man neviens nejautāja, kāpēc es dzeru. Man nesniedz nevienu atbalstu, nevienu palīdzību, neviens. Mana mamma vispār mani sodīja morāli, fiziski. Es esmu tāda un tāda, sūtīja mani pa visādām klīnikām, gāja uz sociālajām pārvaldēm, pie narkologa, pie psihiatra, mani kačāja ar zālēm. Ak, Dievs, tas bija šausmīgi. Es nedaudz atkāpšos, lai neaizmirstu. Es lieku tiesības, un es tieši biju nesen pie narkologa un psihiatra, pie kura biju bērnībā, un viņa man tā arī atbildēja. Es nevarēju neko madara izdarīt. Es sapratu, ka tas nav normāli, bet man sociālā pārvalde lika, un es darīju. Viņa man to pasaka pēc vairākiem gadiem. Un visi vienmēr saka, kā, nu nevar tā būt, ka bērns ot ņem un dzer, un mamma tāds velns un tā, bet īstenībā var. Un jā, un mana mamma gāja uz sociālā pārvalde, teica, es esmu briesmīgs bērns, man uzvedība ir nekontrolējama, sociālā pārvalde darīja tālāk, sūtīja mani pa visādām klīnikām ar psihiatru un narkologa nozīmētiem papīrīšiem. Un man nevienā brīdī, līdz šai baltajai dienai, neviens nav pajautājis, kā es jutos tajā brīdī, kas notika manā galvā, nekas mani sūtīja tikai pa visādām iestādēm. Zinu, ka es biju sāpināta, es biju nesadzirdēta, un jā, un vienīgais veids, kur es atradu atbalstu, lai arī cik tas briesmīgi būtu, jā, tā bija pudele, jo es iedzeru, un nav problēma, es nejūtu viņas problēmu, jo man neviens nemācīja, kā viņas risināt, man neviens nekad nestāstīja par sajūtām, par jūtām. Es nekad neesmu dzirdējis no savas mammas to, ka viņa mani mīl nekad, un es zinu, ka es to nekad nedzirdēšu. Es pateikšu godīgi, man viņas nedaudz pietrūkst. Man viņas nedaudz pietrūkst, lai kā ir bijis, bet vai es gribu atsākt ar viņu komunikāciju? Es domāju, ka nē. Jo līdz es atsāku ar viņu komunikāciju, tā ir šausmas. Es jūtos briesmīgi, es jūtos nikna, viņa vienmēr piezvana un mani nosaukā tādiem vārdiem, vienkārši bez iemesla. Es esmu tāda. Un es viņai saku, kāpēc tu mani apsaukā visu laiku? Ko es esmu tādu dzīvē izdarījis? Un viņai tad ir, nu labi, es jokojos. Bet pirms īsa mirkļa viņa mani nosaukāja par stulbeni, par debīlu, par aitu un tā tālāk. Un man viņas pietrūkst, bet es saprotu, ka man viņu dzīvē nevajag. Jo tik līdz viņa ielien manā dzīvē, man viss brūk. Jā, jautājums tieši sirdī. Es nezinu, ko es gribētu viņai pateikt. Varbūt uzdot jautājumu, kāpēc viņa mani atstāja novārtā? Jā, es nezinu, ko es gribētu viņai pateikt. Tiešām.
Man būtu pārāk daudz, ko viņai pateikt. Es pat nezinu, ar ko lai sāktu. Jā. Es neuzskatu varbūt, ka viņa man sabojāja dzīvi. Nē, tā es nekad neesmu uzskatījusi. Bet es uzskatu, ka katra vecāka atbildība ir rūpēties par savu bērnu līdz 18 gadiem. Es pastāvīgi kļuvu jau 12 gados. Es pat neesmu nekad saņēmusi nevienu dzimšanas dienas dāvanu, nekad, jo es vienmēr esmu prom. Viņas nekad nav bijis manā dzīvē, tāpēc es neuzskatu, ka viņa ir pie tā vainīga. Varbūt es viņu gribu vienkārši attaisnot, es nezinu. Jo tā arī ir daļa arī manas atbildības, kas sekoja, bet... Es... Nu tā baigi grūti tā pateikt, es nezinu, Man tas ir ļoti sāpīgs jautājums, mana mamma, tāpēc, ka man gribās viņu vainot, bet tajā pašā laikā es saprotu, ka varbūt viņa nav vainīga, varbūt visu to izdarīju es. Es nezinu. Nu. Nezinu. Вот прям вопрос есть, наверное. Ну, varbūt varam tālāk. Man alkohola lietošana mani novada līdz ieslodzījumam. Jā, līdz ieslodzījumam. Protams, es lietu alkoholu. Jā. Un vienā brīdī es strādāju tur tādus nelegālus darbiņus. Es, protams, neatkalšu kāds. Man bija jābrauc uz Jelgavu, un, nu, uz tusiņu, es aizbraucu uz tusiņu, protams, alkohols, blā, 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 viss forši, viss lieliski, tajā brīdī likās. Un, jā, lietojām alkoholu, bija tusiņš. Nu, notika noziegums, jā, notika kautiņš, notika noziegums, un... Par to es nonācu aiz restēm. Nu, ir slepkavības panti un ir smagumiesas bojājuma panti. Nu, es negribu detalizēt stāstīt par šo. Nu jā, bija kautiņš, starp puišiem izcēlās kautiņš, un tur jau... Pēc tam es uzzināju vispār šausminošas lietas, kas tur notika, un es biju iesaistīto pusē. Arī man ar to cilvēku bija konflikts tajā vakarā, jā. Un visi saņēmām pēc nopelnītā, jā. Man piesprieda 7 gadus, jā, par labu uzvedību pēc 5 tiku ārā. Tur bija vairāki panti iekšā, tur ne tikai tur par, nu, tur bija par atbalstīšanu, tur viss visādas nianses par tur. Tur nav tā, ka tu nozagi mašīnu, un viss tev iedod gadiņu, ja, ar ko tu nozagi mašīnu, cik cilvēki bija, tās ir visas nianses, un vienmēr visiem šķiet, ka 9 gadi iedeva daudz, tā tad tur, nezinu, sagriezt cilvēks gabalos, nu tā nav, ir visādas nianses, tur bija ļoti daudz cilvēku, grupa, ja tu taisi noziegumu grupā, tas jau ir ļoti pastiprinoši apstākļus. Alkohola reibums, tie visi ir pastiprinoši apstākļi par to, protams, tikai plusā. Jā. Tā kā tā. Kad paziņoju spriedumu, nu, neko es sapratu viss. Viss. Es biju pārliecināta, es braucu uz cietumu un es eju kārties. Es sapratu, ka viss. Es vēl saklausīsies par to cietumu tādas lietas, ka šausmas. Neko, nu, kā var cilvēks justies, ka tev paziņot, es nezinu, tur 7 gadi cietums vada. Nu, viss, pustava dzīve, čau. Un es devos uz cietumu, jā. Es devos uz cietumu un tā es tur pavadīju 5 gadus. Nu, traki, pirmā diena bija traki. Tu esi cietumā, un labi diena cietumā nevar paiet neviena. Un bija viss kaut kas, bija kautiņi, bija arī normālās dienas bez kautiņiem.
varēja arī dzīvot, reizēm izdzīvot, strādāt, mācīties. Tur ir cita pasaulē, tur ir cita paralēle, tur cilvēki paši diktē sev noteikumus, paši izdomā kaut ko un dzīvo pēc tiem noteikumiem, kā dzīvnieki. Tur reāli ir kā dzīvnieki. Ieslodzījumu vieta man iemācīja nekad nepaļauties uz citiem. Nekad. Tikai uz sevīm. Tu vari paļauties tikai uz sevi. Kad es tiku tur, es jau sapratu, ka es vairs nekad nedzīvošu tā, kā dzīvoju līdz ieslodzījumam. Nekad. To, kā to varētu saukt, dzīves skolu, ko es piedzīvoju tur, es nenovēlu nevienam. Ir, kas to sagremo, ir, kas izdzīvo tur, bet mentāli grūti tur ir izdzīvot, tiešām grūti. Un tad, kad es pirmajā dienā izgāju no turienes, es sapratu, ka varbūt ne pirmajā, bet pēc divām, trijām sapratu, nē. Es nekad dzīvē vairs nesparšu kāju tur laiku. Nē, es iešu tagad tikai uz augšu. To, ko es esmu piedzīvojis, ir savos 25, es nenovēlu tiešām nevienam. Nevienam. Nu, tagad ir viss kaut kas tagad. Nu, es izgāju no cietuma, tad man nāca piedāvājums piedalīties šovā, kurā es vinnēju. Tas man deva ļoti lielu tādu atpazīstamību, kaut kādas iespējas dzīvē. Tagad es strādāju, iestājos augstākajā izglītībā, koledžā, par loģistikas speciālistu, kārtoju tiesības, rakstu mūziku. Dievs, ko es tik nedaru? Un ja man tagad pateiktu kaut kādas 10 gadus atpakaļ, tā alkoholiķi, kas tur bija, tu tur pēc tik un tik, es neticētu. Bet es zināju, ka man ir tikai 3 ceļi. Vai cietums, vai nāve, vai psihene. Es citu ceļu neredzēju. Un, jā. Un es esmu pateicīga par to, savu dzīves skolu, ko es izgājusi, un par to, kas es esmu tagad. Laikam, pat nelaikam, es visvairāk nožēloju to, ka tik daudzi ir cietuši no manīm. Jā. Gan mentāli, gan fiziski. Es labprāt paprasītu katram piedošanu. Es esmu tāds cilvēks, man ļoti grūti prasīt piedošanu, jo, ja es prasu piedošanu, es viņu prasu no sirds. Bet jā, es esmu prasījusi. Es vēl nesen, varbūt ne nesen, kādu pusgadu atpakaļ prasīju vienai meitenei piedošanu par to, kas viņai vairākus gadus atpakaļ nodarīja pāri. Un tad, kad viņa teica, protams, ka viņa man piedot, man palika silti. Man palika silti ap sirdi un, jā. Es nedzeru, man ir darbs, man ir foršas attiecības, man ir suns, kur es ļoti mīlu. Man tūlīt būs mašīna ar tiesībām. Es rakstu mūziku, vienmēr par kuru es esmu sapņojusi. Man visi forši.